Lasījums no Ieba grāmatas 33. nodaļas. Ja tam ir vēstnesis klāt, ja vidutājs viens starp tūkstošiem, kas viņa taisnība var apliecināt, kas žēlo viņu un saka, neliec šim nokāp bedrē, man ir ķīva. Tad miež šim uzplauks kā jaunībā, šīs atgriezīsies zaļoksnās dienās, šis dievu lūks viņš šo uzlūkos, šis redzēs viņu vaigu un uzgavalēs šā taisnību, viņš šim atdos. Šis dziedās un cilvēku priekšā sacīs. Es grēkoju taisnību sagrozīju, bet man netika atdarīts. Man dvēseli viņš glābs no bedres, un man dzīvība redzēs gaismu. Tā kunga vārds. Pateicība Dievam. Lasījums no vēstules ebrejiem 9. nodaļas. Krists ieradās kā nākamo labumu augstais priesters, caur lielāku un pilnīgāku telti, tādu, kas nav rokām darināt. Tas ir, kas nenāk no šīs radības. Viņš neizlēja ne āžu, ne teļu asins, bet gan pats savējās, un reiz par visām reizēm iegāja sveitnīcā un ieguva mūžīgu izpirkšanu. Ja apslacīšana ar āžu un vēršu asinīm un upurētās tēls pelniem sveitī miešu šķīstīšanai tos, kas apgānījušies, cik gan daudz vairāk Kristus asinis, kurš mūžīgā gara spēkā pats sevi ir pienesis par nevainojumu upuru Dievam, šķīstījumos sirdsapziņu no mirušiem darbiem kalpošanai dzīvajiem dievam. Tādēļ viņš ir jaunās derības vidutājs, lai ar nāvi, kas izpirk iepriekšējās derības laikā izdarītos pārkāpumus, tie, kas aicināts saņemt mūžīgā mantojuma apsolījumu. Tā kunga vārds. Pateicība Dievam. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokals. Ņem kodu slavu un pateicību. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts. Ņem kodu slavu un pateicību. Viņi ir mani vajājuši no manas jaunības dienām, bet nav uzvarējuši mani. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts, ņem godu slavu un pateicību. Tas kungs ar jums. Un ar tavu garu. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko uzrakstījis svētais Jānis. Gods tev, kungs. Kurš no jums var man pārmest grēku, ja es saku patiesību, kādēļ jūs man neticat? Kas ir no Dieva, tas dzird Dieva vārdus. Jūs nedzirdat tādēļ, ka neesat no Dieva. Jūdi viņam sacīja. Vai mēs nesakām pareizi, ka tu esi samarietis un tev apsēdz dēmons? Jēzus atbildēja. Mani nav apsēdz dēmons, bet es godāju savu tēvu un jūs mani liekat negodā. Bet es nemeklēju savu godu. Ir viens, kurš meklē un tiesā. Paties, paties, es jums saku, kas manus vārdus turēs, tas nāvs neredzēs ne mūžā. Tad Jūda viņam sacīja, nu mēs zinām, ka tev apsēdz dēmons. Ābrahāms ir mirs un arī pravieši, un tu saki, kas manas vārdas turēs, tas nav nebaudīs ne mūžam. Vai tad tu esi lielāks nekā mūsu tēvs Ābrahāms, kas ir nomirs un arī pravieši ir nomiruši? Par ko tu sevi turi? Jēzus atbildēja, ja es pats sev pagodinātu, mans gods nav nekas. Tas, kurš mani pagodina, man ir mans tēvs, par viņu jūs sakāt, viņš ir mūsu dievs. Jūs nekad viņu neesat pazinuši, bet es viņu zinu. Ja es sacītu, ka es viņu nezinu, tad es būtu melis līdzīgi jums. Bet es zinu viņu un turu viņu vārdu. Ābrahāms jūs tēvs ielīksmojās cerībā ieraudzīt manu dienu, un viņš ieraudzīja un priecājās. Tad Jūda viņam sacīja, tev vēl nav ne 50 gadu, un tu esi redzējis Ābrahāmu. Jēzus viņam teica, paties, paties, es jums saku, es esmu, pirms vēl Ābrahāms tāp. Tad tie ņēma rokās akmens, lai mestu uz viņu, bet Jēzus nozuda un izgāja no tempļa. Tā kunga evaņģēlijas. Slāva tev, Kristu! Lūksim! Kungs, svētais gars, tu, kas visur esi un visu piepildu, taisno dārgums un ticīgu iepriecu, mēs tevi lūdzām, nāc un sveitī mūs tavu vārdu patiesībā un šķīstī mūs sirds un iededz tajos ticības un mīlestības uguni, jo tavu vārdu ir mūžīga patiesība. Amen! Jūs varat apsēsties. Kristus mīļotiem, mēs
šodien šī tādā neierastā veidā attālināti varam klausīties Dieva vārdu un arī Dieva vārdu pasludinājumu. Šodien mēs esam Judikas svētdienā. Judikas svētdiena ir tulkojumā no latīņu valodas. Judika ir tiesāta, jo kurienes arī mēs zinām vārdu jurisprudence un justīcija un tam līdzīgi tie visi ir atrasinājumi. Jo arī šodienas psalms iesākās tiesā mani Dievs un iztiesā mani tiesu. Ar tiesāšanu ir tāda interesanta lieta. Mēs labprāt metamies tiesāt citus, mēs zinām, kas citiem ir jādara vai nav jādara. Tā arī evaņģēlija lasījumā mēs esam liecinieki tam, kā jūdi tiesā ne tikai vienkārši citu cilvēku, bet mūsu kungu pestītāju Jēzu Kristu. Tā vietā, lai pakļautos viņa tiesai un spriedumam, viņa tiesā pašu Jēzu, un viņu notiesā un uz līdzenas vietas, ja vien viņiem būtu bijusi tāda iespēja un izdevība, viņi būtu viņu nomētājuši ar akmeņiem. Un šī tiesa tiek piepildīta, kad Jēzus tiek notiesāts uz krusta nāvi. Bet patiesībā viss ir otrādi. Nevis mēs spriedīsim tiesu pār Dievu, tāpat kā jūdi nevarēs spriest tiesu pār Dievu, bet Dievs spriedīs tiesu pār mums. Nevis Dievam būs jāatbild par to, ko viņš ir vai nav darījis, bet mums būs jāatbild par to, ko mēs esam vai neesam darījuši. Ar to arī galvenokārt atšķirsies tie, kas pēc pastarās tiesas būs debesīs vai ellē. Tie, kas būs debesīs, ir labprātīgi nostājušies zem Dieva tiesas. Savukārt tie, kas ellē, tie būs palikuši pie savas paštaisnības un domājams, ka arī tur viņi nonākuši netaisnīgi. Tādēļ rīkosimies gudri, nostāsimies zem Dieva tiesas jau tagad. Kā mēs psalmā lūdzam, tiesā mani Dievs un iztiesā manu tiesu. Lūkšim šo kā savu lūkšanu jau šodien. Un mēs to varam darīt bez bailēm, bet paļāvībā. Jo Jēzus pirms mums ir lūdzis šo lūkšanu. Viņš vienīgais, kurš šajā tiesā būtu saņēmis attaisnojošu spriedumu, jo viņš tik tiešām nekā grēcīga, nekā slikta, nekā ļauna nav darījis tieši pretēji. Viņš ir pakļāvies tēvam visās lietās un piepildījis viņa gribu visās lietās vienmēr un visur, līdz pat krusta nāvei viņš ir pakļāvies un pazemojis sevi, lai piepildītu paklausību tēvam. Tamdēļ, kad viņš saņēma sodu, viņš nesaņēma sodu kā noziedznieks, kuram tas pienāktos, kā tas būtu katram no mums, bet viņš saņēma sodu kā taisnais. Un tamdēļ šis sods ir viņa labprātīgi uzņemts mums par labu. Viņš saņēma sodu mūsu vietā. Tādēļ arī mēs bez bailēm varam nostāties Dieva tiesā un šodien saņemt apžēlošanu. Ne jau tādēļ, ka mēs būtu labi vai labāki nekā mans kaimiņš, mans biedrs, draugs, paziņa, radinieks vai kāds no ciema. Noteikti mēs varētu teikt, ka pēc ārējiem darbiem vērtējot, kādi ir labāki, kādi ir sliktāki, kādi ir levuši lielāku labumu sabiedrībā, kādi nē. Arī šajā laikā mēs varam redzēt, ka ir kādi, kas cenšas citiem palīdzēt, kas cenšas par citiem rūpēties, un ir kādi, kas pārgalvīgi apdraud citus. Jā, tā salīdzinot mēs varam teikt, viena ir labāka, viena ir sliktāka. Bet Dievs neuzlūko mūsu pēc ārienas, Dievs uzlūko mūsu sirdis, un Dievs ielūkojas mūsos dziļāk. Un viņš redz, cik gan ļoti mēs katrs mīlam vai nemīlam Dievu, cik gan ļoti mēs katrs mīlam vai nemīlam savu tuvāko, savu līdzcilvēku, cik gan ļoti mēs katrs tiesājam citus vai tieši otrādi cenšamies viņus attaisnot. Tamdēļ mēs nevaram paļauties pašu savu labumu, bet vienīgus Jēzus labumu,
ka Jēzus, kurš ir patiesa taisnis, patiesa labs, ir miris par mūsu grēkiem. Kā jau minēja, debesis no elšķi ir šī viena lieta. Vai es labprātīgi paezem dievties un tā Kristus dēļ saņem attaisnojušu spriedumu, vai arī es palieku pie savas paštaisnības un tādējādi dodos ar pārējiem paštaisnējiem uz elli. Atgriežoties pie vārdiem judik un tiesāt, es gribētu vēl norādīt, ka grieķu valodā tiesa vai spriedums skan krisis, jeb vārds, no kura mēs esam atvecinājuši vārdu krīze. Varbūt mūsu prātos krīzes vairāk saistās ar kādiem nelabvēlīgiem laikapstākļiem, kas tā pēkšņi ir uznākuši un kur kaut kā ir jāpārdzīvo. Nē, krīze ir spriedums. Dievs spriedums mums. Spriedums šajā gadījumā mēs redzam, ka šī krīze sit pa visu, uz ko mēs esam kopā visi paļaujušies. Sit pa globālu ekonomiku, sit pa mūsu pašpaļāvību, ka mēs varam dzīvot bez Dieva un kārtot lietas bez Dieva svētības un pat pretēji ieviest lietas, kas ir pretrunīgi, pretrī Dieva gribē un Dieva likumā. Un tā domāt, ka mēs tā varēsim dzīvot, kā vien mums pašiem iepatīks. Un tas attiecas gan uz mums kā sabiedrību kopumā, gan uz tiem, kam uzticēts valdīt, gan uz mums pašiem, katru individuāli. Tamdēļ apostols Pāvils raksta bēdas, kas ir pēc Dieva nolūka, ved uz atgriešanos un izglābšanos, ko nenožēlos. Tādējādi arī šajā laikā mums ir divas iespējas. Viena, turēties pie savas paštaisnības, jeb pareizāk būtu teikt pie savas muļķības, un šo laiku vienkārši uztvert kā nelabvēlīgas laikapstākļus, kas ir jāpārdzīvo. Vai arī mēs varam šo laiku uztvert kā iespēju. Iespēju pārvērtēt savu dzīvi, savas vērtības un savu virzienu. Pajautāt sev, kur mēs dodamies. Vai pie Dieva, vai prom no viņa. Vai mūsu vērtības balstās Dieva vērtībās? Vai kas mūs sagaida mūsu dzīves nogalā? Vai mēs varam labprātīgi nostāties zem šī psalma vārdiem un teikt, tiesā mani Dievs un iztiesā manu tiesu? Un tam varbūt palīdzēt dvēseles spoguls. Līdzīgi kā spogulī, kas stāv mums vānsistabā vai koridorā, vai kurā mēs kā sievietes izvelk no rokas somiņas un ielūkojās, lai sakārtot savu frizūru vai varbūt notīrīt kādu netīrumu no sejas. Tā mums ir dots dvēseles spoguls. Spoguls, kurā mēs varam spoguļot savu dvēseli un ieraudzīt, kas tur ir labs un pareizs un tīkams, vai drīzāk otrādi, ieraudzīt, kas tur ir netīkams. Dvēseles spoguls pirmais ir, ko Dievs devis Sīnai kalnā, 10 baušļus. Un, protams, ejot cauri, laikam baznīca ir uzkrājusi pieredzi un varbūt arī ir kādas aktualitātes, kas vienā laikā nebija, bet tagad ir. Tamdēļ arī baznīca laiku pa laikam atvasinot to no baušļiem sagatavo dvēseles spoguli, kurā ielūkojoties, kuru pārlasot, Dievu lūdzot, lai viņš atklāja mums mūsu vainas un nomaldīšanos, mēs varam spoguļot savu dvēseli Dievu priekšā. Tamdēļ arī šim video es pievienošu jums dvēseles spoguli, kur jūs varēsiet lasīt, pārdomāt Dievu lūdzot un atzīt tās lietas, kas nav bijušas saskaņā ar Dievu gribu. Atzīt tās, lai tās nožēlot un saņemt piedošanu. Un, protams, ja nepieciešams, var sazināties ar mani, lai sarunātu tikšanos uz privāto bikti. Jo šī pandēmija mums skaidri atklāja šo vienkāršo patiesību. Šī pasaule agri vai vēl beigsies. Vai nu mums visiem kopā, kad Jēzus atnāks, vai arī mums katram atsevišķi, kad mēs nomirsim un stāsimies Kristus soļa krēsla priekšā. Un tad vissvarīgākais jautājums būs, kā es būšu šo dzīvi pavadījis. Vai es būšu sagatavojies tai Dieva tiesai.
vai es būšu palicis pie savas paštaisnības līdzīgi kā šie jūdi, kas vēlējās Jēzu nokaut savā dzīvē, kas nevēlējās nedz viņu dzirdēt, nedz viņu pieņemt, bet tikai vienu, lai viņš nav. Vai tieši otrādi, pakļauties viņa tiesas spriedumam, lai saņemtu Jēzus dēļ attaisnojuši tiesas spriedumu. Bet lai to saņemtu, mums ir jāatzīst to, ko esam grēkojuši. Tāpēc lūksim šo lūkšanu. Tiesā mani Dievs un iztiesā manu tiesu. Izmeklēsim savus sirdsapziņas un tādējādi gatavosimies pēc divām nedēļām jau nepilnām būs lielā piekdiena, kurā mēs pieminēsim Kristus ciešanas un nāvi. Es padomāšu, kā mēs varam arī to translēt, lai vai ierakstīt un pārsūtīt, lai arī jums ir attālinātā veidā iespēja piedzīvot Kristus ciešanu dievkalpojumu. Bet līdz tam mēs varam gatavoties, izmeklējot savu sirdsapziņu, atzīstot savus grēkus un tos nožēlojot. Jo neatkarīgi no tā, kā beigsies šī pandēmija un kad viņa beigsies, vissvarīgākais jautājums ir, kāds es būšu Kristus soļa krēsla priekšā. Lai Dievs jūs svētī un pasargā šajā laikā, lai Dievs jūs svētī ar svētīgiem atgriešanās augļiem šajā Kristus ciešanu laikā. Āmeni.